Šeit pat netālu aiz tilta pie loča dienesta arī Latvijas valdība Kārļa Ulmaņa vadībā strādāja tajā laikā, kad Latvijā nebija droši, kad Latvija vēl bija trausla, kad Liepājā varēja veidot un attīstīt šo valsti. Un tādēļ mēs esam izlēmuši, ka nākošajā gadā šiem nozīmīgajiem valsts vīriem Kārlim Ulmanim, Kārlim Zālem ir jānoliek Liepājā svarīgās vietās, kuras mēs vēl kopā ar jums izvēlēsimies pieminekļi. Un arī valsts prezidenta Čakstas laukums nākošā gadā tiks sakārtots. Gribu novēlēt saules mūžu Latvijai un vēja mūžu Liepājai. Lai jums visiem jauki svētki! Paldies!